Laba diena, ir 14. jūnijs un šodien otrdien saps. Un šodien mēs cepsim karbonādes. Lūk, viņas ir. Pilngraudu milti, sastāvdaļas pilngraudu kviešu milti, kokosriekstēļa, olas un cūgaļas karbonāde. Nu, pēc iespējas tāda liesāk. Un tad mēs skatāmies, kas mums sastāvā tajā karbonādē ir. 21,6 gramu olbaltumis un 5,2 tauki. Tā kā nav nemaz tik trāk ar to cūgaļu. Laik pa laikam var ielikt, galvenais visu atkal smuki sarītāt un pēc tam beigās es arī smuki brādīšu, kā viss savadīt iekšā un tā lai viss smuki sanāk. Aiziet! Jā, nu kāds nezin, bet cepšanas process patiesībā ir ļoti vienkārši. Paņem karbonādi, te ir samaisīta ola, saksās, sačekarēt. Ops, izmērcē šeit, un pēc tam ops, pārmet uz miltiem, pilngraudu milti, tos mēs arī mērmēs. Garšvielas ir kādas, kuram patīk. Es jau pirms tam biju samarinējis, bet šīs jau zināju, ka man gribēsies karbonādes, jo man ir svēti šeit. Ops, un liekam uz pannas cepties. Un tā nākamo. Pam, pam, param, pam. Pam param pam pam param pam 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 param. Karbonādes ir gatavs. Tūlīt vadīsim iekšā visu fitness palu un asīsimies, kas mums tur sanāk ar štēlēm. Šeit kopā ir, nu, vajadzēja būt 14 karbonādēm, bet beigās palika 11, es nezinu, kur 3 palika. Iespējams, kāds apēda, es nezinu, kurš tas ir. Un sākumā mēs izveidojam savu jaunu recepti un pēc tam uzrakstam, cik, tā kā, nu, rakstīt, cik cilvēkiem, cik servingi. 14 servingi, vienkārši bija 14 karbonādes, tad es savadīšu iekšā visi, kas ir kopējā tajā daudzumā. Cik svēra karbonādes, cik svēra tur kokosriekstēļa, cik kas. Un tad beigās būs viens servings un tas būs tik, cik vienā karbonādē iekšā ir cik olbaltumvielas, cik olihidrāti, cik tauki un tā tālāk. Nu, lūk, viss saudot smuki iekšā, sanāk tā, ka vienā karbonādē ir 207 kalorijas, 9,3 tauki, 5,6 olihidrāti un 23,5 gramu olbaltumvielas. Nu, nav nemaz tik traki, Es nozīmē to, ka šajā dienā baigi daudz nevarēs aizrauties ar olām, ja tur vēl tauki pievācās, bet visādi citādi, mierīgi var iekļaut iekšā ēdienkartē.